Viņa ir 10 gadu vairāk, bet izskatās sprīžāk vēl pa mani reizē. Es viņu sāku skolā savā laikā, un tā pie Lanadziņa. Un tā bija, un tā mēs kopā spēlējām labākajos gados. Mums līdz senioriem kopā, un nu 30 gadus kopā nostrādājām sporta skolā. Kopā. Jā, jā. Un tad jau es bišķiņ aizgāju uz citu skolu strādāt šī pensijā. Un tā dzīve aizgāja. Tagad mēs tikai skatāmies uz jums. Jūs teikt, ka ir savādāks basketbols daudz mainījies no laika, kad jūs... No vienas puses it kā nav mainījies, no otras puses tomēr ir mainījies. Nu, mainījies, principā ir, nu, galvenais ātrums ir mainījies. Ātrums un tas viss cits, vai ne? Galvenais trīs punktus var iegūt. Jā, un tas, jā, tas taču mums... Divs punktus tikai. Un jau galvenais jau basketbolā ir, jā, galvenais ir iemest. Nu, dabūt sajūtu. Vajadzīgi bišķi arī talants pie tā darba. Tagad jauniešiem visu laiku plīs krustiniskā saites celdos. Nu, traki, jā. Agrāk, man kā. Liekas, Nezinu, tā tad ir kaut kāda tāda, es nezinu, vai kustība, jeb tā ir tagadējā ķīmija, kas kaut kur iespaido. Es tieši domāju, vai tagad it kā vēl lielāku akcentu liek uz to fizisko sagatavotību par saišu. Jā, it kā vajadzēja būt labi, jā. Un iet visu zūrumus. Un vispār man joprojām tajā laikā bija uzskats, un es vēl tagad kaut kur tāpat domāju. Es uzskatu, ka labs metējs vispār nedrīkst arī daudz strādāt. Ja tev ir rokās, jau kaut kas no dabas dodas, tad uz svariem... Ar daudz nu, pieprasījums pēc, nu, kad tā, ka sūta mēs... bērnus, jā, ka jūs trenējāt jaunatnē, bija liels pieprasījums? Nu, tad tomēr bija vairāk. Vairāk nebija. Jā, jo saprotas, nebija tāda televīzija tik izteikta, un nebija tā izvēle, jā, pareiz tāda, kā tagad viss sporta skolā pilns, vai ne, viss sporta veidi, vai ne, vari iziet visu, tev jau kaut cik ir iespējas. Tagad pareiz basketbola arī, nu, bez tā šova arī. Nekas tā arī tik nav. Ir vajadzīgs tomēr tas šovs arī. Un tad, ja kāds arī tur, kā saka, uztājas pret tiesnesi vai ko, es saku, uzskatu, ka bišķiņ jau tagad pa stingru. Reizēm, ka taisti vajag ļaut, viņš kaut ko tur pabļaustās, un lai tas tiesnesis viņu tur nobremzē un kaut ko stāv, jo mums patīkās to visu skatīties arī. Tas kaut kur uzkurina cilvēku, tā, ka kaut kā citādāk ir. Tagad ir internets, kuras melties idejas treniņiem. Kā bija agrāk? No kurienes jūs radāt tās idejas un paši izdomājāt uzdevumus? Un... Nu kā? Cik bija tā literatūras, kas bija tur? To jau pacilājām. Viens no otra jau mācījāmies. Un var satiekās un tad aprinājās var par tādām metodēm un tādām vārniem. Vai tādas rotaļas iesaist un tādas vingrinājums. To jau mēs... Visi tā darīja un tagad arī vēl darīja. Par izglītību jāsaka, ka izglītība tomēr ir visa pamatā. Jūs zināt, atšķir tomēr gudru basketbolistu no nevisai gudru. Ir tomēr atšķirība, ne? Tas ir svarīga tā izglītība. Un tādēļ man tā brīžiem ar tā liekas, kāpēc dažos nepacīnās dēļ tās izglītības. Vajag pacīnīties dēļ tās izglītības. Tā ir vajadzīga. Vajadzīgs ir tā notrāpīt, lai būtu gan tas, gan šitais. Gan būtu gudra galva, un lai būtu arī spēks kaulos. Visu savienot vajadzētu. Nu, ja tas veicās, tad sanāk arī rezultāti.